Nu, sveicināti podkastā Sāls. Šī ir otrā sezona otrā epizode. Esmu Jākaps. Un šī ir Sārma. Jā. Un mēs šeit šodien esam ar mūsu angļu valodas skolotāju, Rihardu Zainieku. Sveiki visiem. Sveiciens. Hello. Hi. Hello. Kā jūs jūtaties šodien? Gulstot ļoti labi. No rīta bija, drīzāk nedēļas nogalē bija nedaudz uztraukums par šo podkastu kā kopumā kā tādu, bet es māku pēc ļoti jauki. Viss būs kārtībā. Viss būs ļoti jauki. Nav cita varianta. Tieši tā. Nu, varbūt jūs varat visiem mūsu klausītājiem bišķiņ pastāstīt par sevi. Jā, tad mani sauc Rihards Zvērnieks, kā jau es Arma minēju. Tad es māku ļoti skolotā šajā skolā. Konkrētāk, nu jau 5. Gadu pēc kārtas pasniedz angļu valodu. Šogad ir jauns priekšmets, ko pasniedz arī padziļinātajā angļu valodas kursam, tad ceturtajiem. Kopumā ļoti patīk strādāt šajā skolā kā tādā. Vide ir ļoti labvēlīga un, es teiktu, arī ļoti atvērta jaunajām lietām un vispār pārvērtībām kā tādām. Super. Mums bija ļoti aktuāls jautājums izskanējis mūsu starpā. Kāpēc tieši angļu valoda? Jā, kāpēc tieši angļu valoda? Tas ir ļoti labs jautājums. Godīgi sakot, ja man jāatbild pēcam atklāt, tad angļu valoda ir tieši vienīgi tāpēc, ka esmu ļoti iedvesmojies no savas bijušās angļu valodas skolotājas. Tā, kad es mācījos Alūksnē, es neesmu no Rīgas, tiem, kas klasās un skatās. Attiecīgi, jā, tad man angļu valodas skolotāja bija liels iedvesmojums arī būt kļūt pašam par skolotāju. Jāsaka gan, ka sāku studēt LU, attiecīgi fakultātē pedagoģijas, tad es ilgu laiku nevarēju saprast, vai es tiešām varēšu būt skolotājs, es nevarēšu. Man bija vairākas akadēmiskās prakses, kur bija arī skolā jāstrādā pāris nedēļas vai pāris mēneši. Un tad pēc pirmās tādas reālās prakses pieredzes pēc diviem mēnešiem, es sapratu, ka jā, es esmu tā kā tur, kur man šobrīd vajag būt. Un tad kaut kā ļoti, laikam, veiksmīgi vai liktinīgi, varētu teikt, uzgāja sludinājumu uz mūsu skolu, tieši par to, kad bija sludināta vakance uz to brīdi. Pieteicos, atnāca uz interviju, pēc pusstundas man pateica, ka man esmu pieņems darbā. Tā kā, jā, bet tas tā īsumā, bet iesinā par tiešām par tādu pašam savam sajūtām par šo darbu un šeit strādāšanu, tad es teiktu, ka pēc pirmajiem diviem mēnešiem, kad es sāku mācīt gan otros, gan pirmos kursus tajā gadā, 19. Gadā, tad jāsaka, noteikti, ka es sapratu to, ka es esmu tiešām tajā pozīcijā un profesijā, kurā man šobrīd būtu jābūt dzīvē. Mums liels prieks, ka jūs šeit esat un jūs mums mācat, bet vai jūs atceraties savu pirmo dienu ar tā? Oi, es noteikti neatceros visu smalkās detaļos. Es pieļauju, ka tā varēja būt vai otra diena vai ceturta diena. Es tiešām nepateikšu vairāk, jo tas ir pirms 5 gadiem atpakaļ. Bet toreiz es strādāju uz nepilnu laiku, tad es nebiju katru darbu dienu skolā, bet bija tikai pāris dienas nedēļā šeit. Liekas, es pirmoreiz mācīju otrajiem kursiem, tad tie jau bija jaunieši, kas šeit jau bija mācījušies veselu gadu, kuriem bija pirms tam bijis cits skolotāji, un attiecīgi ienākt kā jauniņam skolotājam 21 gadu vecumā, kurš tiek uzskatīts no malas arī no kolēģa puses un no personāla puses kā skolā un skolā, ir diezgan pagrūti, tāpēc, ka ļoti bieži bija starpgadījumi, kad es eju pakaļ pēc atslēgas pie dežuranta, un man jautā, kas ir tev audzinātāji vai audzinātājs, un tad ir tāds, es šeit strādāju kādu leiciņu, bet nu jā. Bet tas jau labi, tas ir kompliments. Nē, protams, jā, es par to vairāk skaits, kas tur kā komplimentu, bet nu, pagāja laikas, kamēr es arī pieredu ap darbu lietām tā. Skolāni arī sajauc jūs? Es neteiktu, ka tik ļoti izteiktu vairs. Es pieļauju, ka noteikti šogad varētu būt, kad drīzāk pirmie kursi, jo es pirmie kursiem šogad nepasniedzu neko angļodā, bet vismaz esmu dzirdējis no pāris grupām kaut kā pāris, nu, starp bijušos komentārus, tas ir skolotājs un tā, bet neko vairāk. Vai jums ir bijusi vēl kāda, varbūt, amizanta vai prātā paliekoša pieredze smieklīga, mācot šos 5 gadus skolā? Šos 5 gadus. Šobrīd prātā uzreiz nenāk, es ja tā godīgi, bet ja man jāmēģina atcerēties, tad es varētu teikt, ka noteikti kāda no stundām vienkārši, kur arī ir bijuši vairāk jūkošanās nekā mācīšanās, jo reizēm tā arī noteikti, tie, kas pie mums mācās, noteikti zina. Kad ļoti bieži mēs mācāmies par tematu, kas ir jāmācās stundas laikā, bet tad kaut kā tā stunda aiziet uz kaut ko citu pusi, un tad attiecīgi mēs stulbojamies.
Bet man šķiet, ka tas ir ļoti vērtīgi. It īpaši vidusskolas priekšmetos, ka ir arī kaut kāds tas nu, ne jautrības faktors, bet ka ir patīkami apmeklēt stundas, ka tas nav tā kā pienākums. Nu, cik es varu teikt no savas puses kā skolotājs, tas ir tā viena lieta, kas man ir galvenā. Mm-hmm. Tas ir tas, ka jaunieši jūtās arī ērti un komfortabli stundu laikā. Protams, arī atvērtēm ir jābūt. Nu, tas notiek ar laiku. Tas nav tā, ka tas ir uzreiz momentāls lēmums vai drīzāk jauniešu iniciatīva, bet es pieļauju, ka laikam ejot uz priekšu, visticamākais un parasti, kas notiek, tas, ka jaunieši jūt, ka manā stundās var būt atvērtāki un viņi var vairāk būt brīvāki nekā citur. Vai bērnībā tev bija kaut kādas domas, ka tu varētu kļūt par skolotāju? Nē, kategoriski nē. Nē, godīgi sakot, nē. Man ir bijušas vairākas profesijas, kas man ir prātā palikušas un par ko es esmu domājis no bērnu gaitām. Pirmā, kas man nāk prātā, ir advokāts. Es nezinu, kāpēc vai jurists. Kādu brīdi man gribējās būt par juristu, kaut kādas pirmās klases pāris. Tad es pēkšņi pārgāju uz, varētu kaut ko pastrādāt virtuvē un būt pabārs un tādā garā. Tas arī man īsti nepiesaisties, es tagad skatās uz to no šī skatu punkta, bet jā, es esmu vairāk kārt domājis, ko darīt, bet skolotājs ir, līdz šim lēmumus nonāca mums, ka tikai 11. klasi vai 12. Klases sākumu. Bet jā, jums būtu kā iespēja attīt laiku atpakaļ. Jūs vēlreiz ietu šajā pašā matā profesijā strādāt tieši šeit? Es domāju, ka noteikti, ka jā, jo manuprāt, tas ir labs veids, kā saprast, ko tu īsti vēlas darīt dzīvē. Mm-hmm. Nu, manā gadījumā es saprotu to, ka es atrodos profesijā, kurā man ir jābūt. Jā. Un es uzskatu, ka arī spēļu, ka man arī jauniešu, kuriem es mācu, arī var domāt tāpat. Jo es esmu ceru, ka tas, ko viņi normāli sap novērot, kad es esmu tiešām tas cilvēks, kas vēlas būt skolā tāmatā, nevis, ka tas notiek tāpēc, ka sakritību apstākļu pēc, ka tas ir vienkārši izvēlēts. Vai reizēm tā rutīna, kas ir ikdienā kā skolotājiem, reizēm apnīk? Jā, noteikti. Varu pavisam kategoriski pateikt, ka jā, tas ir tas, kas ļoti bieži. Nu, es nevaru teikt, ka vienmēr vai visu laiku, bet ir brīži, kad uznāk šajā momentu, kad tu sāc mācīt vienu un to pašu tematu, tā kā kādām piecām grupām pēc kārtas, un tad viņas tev dienā ir visas pēc kārtas ieliktas. Attiecīgi, tu visu dienu malu vienu un to pašu uz riņķi. Nu, jā, kā skolotājiem reizēm arī paliek garlaicīgi. Es domāju, ka jaunieši arī jūtu to no manas puses, kad tās stundas paliek tādas vienmuļākas, tā varētu teikt. Jo, nu, attiecīgi, es par to esmu runājis jau kaut kāds trīs pāris pēc kārtas, tad, nu, ceturtajā pārī man par to vairs negribas tik atraktīvi runāt kā pirmajā. Tas ir saprotami. Bet, vai jums ir bijusi kāda negatīva pieredze pēdējo gadu laikā? Tieši skolā, varbūt ar skolāniem, kāds darbus nepild, runā pretī. Nu, par darbu pildīšanu, es domāju, ka ar to saskatās visi skolā mūsu darbā. Tas ir tā kā diezgan pašsaprotami, ka ir brīži, kad vienkārši mēs esam visi pārslaugoti, arī skolotāji, te pašā skaitā arī skolēniem ir pārāk daudz lietas sadodas vienlaicīgi no dažādiem skolotājiem. Bet es teiktu, ka, ja man ir jāmēģina atcerētas, tad īsti nē, ir bijuši pāris gadījumi, kas nav bijuši īpaši patīkami, bet tas nav tā, kad es būtu, kad es atspēkotu to, kāpēc es vēlos šeit strādāt. Mm-hmm. Varbūt ir kaut kāds, nezinu, slikta pieredze, varbūt drāma ar kādu citu skolotāju. Jā, varbūt jums ir skolotāju drāma kaut kāda. Mēs varam neminēt vārdus. Nē, vārdus noteikti neminēšu kurā gadījumā, bet nu, tas ētiski vienkārši. Bet, es domāju, ka es neteiktu, ka ir baigā drāma vai kas uz to pusi, bet noteikti ir bijuši gadījumi, kur ir bijuši domstarpības par kādu jautājumu. Kāds kāda maizīte apēda no ledus skatu? Nē, es varbūt netik traki, bet es vairāk par domāju no tā skatu punkta, ka es esmu arī audzinātājs ceturtajiem kursiem animatoriem. Tad, nu, ņemot tā to, ka es par saviem jauniešiem atbildu un es tiešām sakāju visam līdzi un arī cenšos, lai viņiem būtu pat iespējas labāks mācību protests, tad jā, tad ir bijuši mikri, kad senāk ar kādu arī pakomunicēt. Ne, pārāk patīkamā formātā. Vai varētu kaut kāds, nu kāds valodas cits varētu ieviest RMMT? Viņas ir angļu valoda. Krievu valoda man vēl nav bijusi, bet ir laikam. Jā, es īstenībā nākot šo skolu ļoti pabrīnījos, ka nekur nav krievu valoda. Vai tad? Ir laikam, man liekas. Es esmu dzirdējis. Nu, mums, cik es zinu, tad ceturtajiem kursiem ir iespēja vēl pēdējo šogadu apgūt.
Es nemaldos, bet tā kopumā valsts mērogalā un līmenī mums šī valoda vairs tā kā, kā svešu valoda nav būstama skolā. No, jā. No, principā no pagājušā, no, sanāk, no, jā, no pagājušā gadu, mm-hmm. tad no šī mācību gada sākuma. Bet ja es ieteiktu, vai drīzāk dot priekšlikumus, ko mēs varētu mācīties, tad es domāju, ka ņemot ārā to, ka mums ir diezgan daudz sadarbības brocēni Erasmusā, mm-hmm. Erasmus Plus programmās jauniešiem, ar Itāliju vai Portugālu vai Spāniju, tad es domāju, ka viena no šīm valodām būtu diezgan vērtīga ar jauniešiem. Kā pieredze, jo, ja ir iespēja braucēnā, tad apgūt kaut savu pamatus valodai un mācēt atbildēt, vai esmu sarunāties ļoti, ļoti pamat līmenī, ir nepieciešams. Es īstenībā neesmu pētījusi, vai ir kāda skola, es zinu, ka kultūra vidusskolā ir iespējams apgūt dažādas valodas, es zinu, ka viņiem ir japāņu valoda. Jā, viņiem arī ir skandināva valodas, tā kā zinu, ir arī norvēģi un zviedru. Par ācijas valodām es nepateikšu, bet jā, es zinu, ka tieši kultūras vidusskolā centrā, jā, viņi ir vairākas valodas. Saņemam japāņu valodu. Bet vai varbūt jums ir kaut kādas ieceres vai kaut kas, ko jūs vēlētos, lai šajā skolā ieviešu tuvāko gadu laikā, kas nav valodas? Es pēļāju, ka vairāk pulciņi. Mm-hmm. Nu, lai jāņem vairāk tas, kad, protams, ka šogadu arī šis pulciņš ir. Tātad jūsu podcasts kā tāds ir izveidots, kas ir, manuprāt, ļoti forši ideja. Es pagājušajā gadā arī rīkoju Angļodā debušu klubu, mm-hmm. kā vienu no pulciņiem. Diemžēl šogad man tam nepietiek laika, jo es paralēli studēju arī maģistrstudijas, attiecīgi paralēli darbam. Tā kā man nav tam ikdienā tik daudz laika vairs kā pagājušajā gadā, bet no tiem jauniešiem, kas pagājušajā gadā apmeklēja šo pulciņu, es domāju, ka viņiem arī ļoti patika. Mm-hmm. Es labprāt šādu ideju turpinātu, tikai attiecīgi vajag ir cilvēku skaitu lielāku. Mm-hmm. Es ļoti atbalstu šo ideju. Tas man liekas, ka paturētu būt kaut kas tāds, ko es būtu. Ja tā apmeklēt. Bet jūs minējāt, ka jūs studējat. Jā, tātad ar pagājušā gada rudenī, tātad mācību gada sākumu, es sāku studēt arī Latvijas universitātē par maģistrstudijas, tad attiecīgi izglītības vadību. Mm-hmm. Attiecīgi pabeidzot, es varu kļūt par vienu direktoru vietnieku vai direktoru. Nu, izglītības kādā no skolā, vai, nu, iestādēm vai skolā vai kas savādāk. Mm-hmm. Tad, jā. Kā ir? Kā ir? Grūti. Godīgi sakot, tiešām grūti. Novembra un decembra mēnesis bija ļoti intensīvi. Mm-hmm. Bija daudz darbi jāiesniec, noteicīgi un arī daudz kas jādara kopumā studiju laikā. Jāraksta liela formāta darbi, tātad arī pētījumi jau jāsāk veidot. Jā, bet šobrīd esmu nelielā pauzē, janvāra mēnesi sesija nokārtota. Mm-hmm. Veiksmīgi. Apsveicam. Paldies. Jā, bet šobrīd neliela pauze divu nedēļu garumā un tad ar nākošo nedēļu es atsauku atkal turpināt tālāk. Veiksmi. Bet ļoti interesanti. Es pat nezināju, ka ir tāds tiešām kursus, ko var apgūt, lai kļūtu par direktoru. Tas ļoti varš. Negluži kurs. Nu, ne tā, kurs, nu, tā ir, jā, bet studija. Tā ir studija tāds, programma. Jā, studija programma. Jā, attiecīgi, viņa ir gadu un trīs mēnešus ilga, kas ir ļoti īsts laiks, godīgi sakot, jo parasti maģistra tipa studijas ir apmēram divi gadi, tātad tie ir četri semestri. Yeah. Manā gadījumā tas ir tie ir divi ar pus semestri, tātad respektīvi, ja es pagājušā gada septembrī sāku studēt, šajā semestrī man ir jānokārto jau maģistra darba izstrāde viens, tātad man jau pusē no darbam ir jābūt pabeigtam līdz jūlija, ne, līdz jūnija mēnesim uz priekšu aizstāvēšanu. Un tad no septembra līdz novembra beigām, nu, novembra vidum ir jābūt pabeigtam pētījumam. Novembra beigās jau es, principā, aizstāvu darbu. Ļoti iespējīgi izklausos. Jā, nu tas ir, kā es teicu, ļoti intensīvā formātā, jo tipiski šīs studijas ir apmēram divi gadi, mm-hmm. bet šis ir ļoti salgts tādā kompaktā veidā, kad ir daudz kas jāpaspēcīt ļoti, ļoti ātri. Bet ko, piemēram, tādi pētnieciskai darbi iekļauj savī, tā kā kas jums tieši ir jādara, jāraksta? Mums kopumā, principā, nu, atris, ko tu konkrēti izvēlas pētīt. Mm-hmm. Manā gadījumā, man tēma maģistram vairāk asociējas un sasaistās kopā tieši ar profesionālu vidusskolu, tā kā, mm-hmm. kā ir būt jaunam direktoram jaunā amatā, tad kā veicināt pārmaiņas? Yeah. Vai kā veicināt pārmaiņas labākā formātā, lai tas būtu veiksmīgāk? Tad jā, principā, ko pētījumā pēta vai ko vispār var šajā gadījumā darīt, tad tiek pētīts galvenokārt ar kādām metodēm var panākt mm-hmm. veiksmīgu tad darbu vai sadarbību ar cilvēkiem. Un tieši kādas atsauksmes un kād, no kādas no šīm metodēm un no šīm darbībām tātiecīgi ir rezultāts. Mm-hmm. Bet jā, kopumā, nu, ir diezgan plaša lieta, ko pētīt, bet es ceru, ka man izdosies. Veiksmīgi. Es domāju, ka jums noteikti izdosies. Es klausos ļoti, ļoti
Izklausās grūti. Izklausās tas grūti, nav viegli, jā, bet teikšu godīgi, sakot, tas nav viegli, bet es domāju, ka būs ļoti labi, beigās jebkurā gadījumā. Būs ļoti labi. Mm. Nu, man liekas, ka mēs esam nedaudz iesildījušies sakarā ar skolu. Mm-hmm. Mēs varētu turpināt mūsu jautro daļu, kas ir ātrie Droši. Jautājumi, kas nozīmē, ka mēs jums uzdodam jautājumu un jums mm-hmm. ir jāatbild ar vainu viena vārda atbildi, vai nu, pēc iespējas īsāk, jā. Ātrāk. Ātrāk, jā. Tu gribi sākt? Labi. Pirmais jautājums. Rīts vai vakars? Rīts. Ananās uz picas, jā vai nē? Jā. Latviešu valoda vai angļu valoda? Angļu valoda. Mēs zinām, ka jūs esat video spēļu fans. Tā kā Ingas Pokus vai PlayStation? PlayStation. Hmm. Vai jums ir tetovējumi? Nē, diemžēl šobrīd nav. Vai gribētu? Jā. Kādas valodas jūs vēlētos iemācīties? Es ilgu laiku esmu vēlējies iemācīties koreiešu valodu. Bet es nezinu, cik ļoti realistiski tas ir. Es domāju, ka ja gribi, tad var. Tā, šis labs jautājums. Video spēle, kurā tu gribētu dzīvot, kā pasauli, kurā tu gribētu dzīvot? Noteikti ne The Last of Us. Balms nāk. Noteikti beigts vai pirmajā dienā. Bet, Lego spēle. Lego spēle. Īsmēr labs jautājums. Iespējams Hogwarts Legacy. Oh. Tas ir tikai Harry Potter iespēja. Nu, iespējotos. Tas būtu ļoti forši. Suņi vai kaķi? Es teikšu kaķi. Man suns vienkārši nav bijis iepriekš. Mīļākais RMMT meme akons. Es teiktu teķa citāti. Teķa citāti. Tas ir viens no vienīgiem, kuriem es arī pats sekoju. Tā kā. Es tikai nesam uzzināju, ka mums bija teķa afirmācijas arī. Pirmā dzirdēšana. Kas ir arī, laikam, teķa grāksūdzes, tā kā alter ego, kas ir ļoti interesanti. Kāds ir jūsu mīļākais kafijas paveids? Nu, tā kā dzēriens, kafijas. Ok, tad mans tā kā go-to. Yeah. Okay. Es teiktu parasti ar kaut kādu latte. Ļoti basic, bet vai, nu, ja tādā gadījumā, ja es negribu dzert ar pienu, tad parasti tas ir vienkārši amerikāno. Televīzija vai kino? Kino. Vai jums ir kāds guilty pleasure, tātad tā kā kaut kas, kas jums tā kā patīk, bet jūs negribat, lai citi par to zina? Kas jums patīk klusumā? Dziedāšana. Dziedāšana. Super. Būt skolotājiem vai studentam? Skolotājiem. Kas ir jūsu vislietotākā aplikācija? Okay, ja es sāku domāt, tad es pēļāju, ka varētu būt starp vai nu Twitteris vai TikToks. Viens vai otrs. Ok, ok. Mīļākais ārzemju autors? Mēs par grāmatām vai? Jā. Yeah. Yeah. Es teiktu Stephen King. Kas ir jūsu mīļākais tā kā darbs? Nu, Stephen King. Vai viens no? Viens no. Es noteikti varētu minēt tad attiecīgi The Shining. Tas ir, ok, klasika. Jā. Bet man, ja es specifiskāk, tad tieši turpinājums tāda otrā daļa. Mm-hmm. Tas bija, ja nemaldos... Doctor Sleep. Doctor Sleep, jā. Super. Kas ir jūsu visforšākais kolēģis? Var pateikt. Šis būs ļoti nekorekti, bet es pēļāju, ka kolēģi Santa, tad man otru angļu valodu skot arī. Jā, tas, es domāju, ir ļoti korekti. Ņemot vairāk jūs abas angļu valodas, tas necēja. Tā kā mērīgi. Ja kas Santa arī iet korī, ja tev patīk dziedāt? Es zinu, jā, es par šo ļoti labi zinu, bet es neesmu. Man šobrīd vienkārši mazāk ar to laiku ir. Es studiju, tā kā. Nu jā, tas... Bet iespējams, ka varbūt nākotnē, kāpēc gan nav. Vismīļākie svētki. Kādreiz tie noteikti bija zemes svētki? Šobrīd vienkārši mans nu, tā kā skatiens to ir bišķi mēnījies kā pieaugušam cilvēkam, bet es teiktu vairāk vai mazāk tas būtu noteikti vasaras svētki. Mm-hmm. Ļoti patīk. Tā kā, tas formāts, ka viss tā kā sāk plaukt un ziedot. Jā, tas ir pilnīgi saprotami. Un tad mums ir tāds mūsu podcasta, brandi jautājums, ko mēs visiem viesiem uzdodam. Cik vilki ir jūsos? Cik vilki ir manī? Jā. No, atrīst arī uz kura puse, laikam, tas vilks velk, vai ne? Ja ir zem 10, mēs lūksim, mums būs jālūdz jums viņus tā kā minēt.
Okay, priecīgais, vilks pēdīgais. Es teiktu, laikam, kaut kāds maz četri. Vismaz četri. Vismaz četri, jā. Ok, bet tas mainās katru dienu vai jums ir tā kā stabili četri vilki? Es teiktu, mainās. Mhm. Lielākoties es pieļauju, ka man būtu kādi divi, trīs dienā. Tie ir tie, kas tā kā mostās pa dienu. Jā. Un tad tas ceturtais ir rezervē. Tas ceturtais ir tā kā rezerv variants, kā backup plans. Jā, jūs vēlaties arī tā kā minēt, kuri vilki tie ir tieši, vai nepārāk? Grūti izskaidrot, bet man vienkārši ļoti bieži atnākot mājās no darba. Tas ir tā kā pēc darba un pēc studijām. Uznāk šie momenti, ko es saucu par stulbingu. Mm-hmm. Tā kā es nezinu, kā savādāk to izskaidrot, bet man ļoti bieži prātā paliek kādas ļoti, es teiktu, nesvarīgas frāzes no kādiem tiktokiem. Mm-hmm. Vai no tādām lietām, kam vienkārši nevajadzētu tur būt, bet diemžēl tās tur paliek. Un tad tas vienkārši skan uz riņķi. Tā kā, tad jums ir tiktoka vilks? Varētu būt, ka vienā tā lietām no tad ir tiktoka vilks. TikTok vilks pazuda no manis, kad es izdēstu TikToku. Tā ir godīgi sakot ļoti labi izvēle. Es cenšos, bet bija grūti no sākuma, bet palika vieglāk. Bet man ir super mīļais vilks šodien. Kurš vilks ar tevi šodien? Šobrīd man ir, ja tu atceries, kur dēvē par Oskaru, bet tas nav mans vārds. Tātad tagad mēs pāriesim uz tādu ļoti jaunu... Stāt daļu mūsu podcastā, pabeidz teikumu. Jā. Tātad... Šī ir otrā reize mūsu podcastā. Jā. Tātad pirmais teikums ir, ja izlaco no lidmašīnas, tu saproti, ka izplatņi nav, tad? Tad tu esi beigts. Logiski. Ja pie blakus galdiņa kāds reizries ar kotleti, tad? Tad ļausi pa muguru. Tas mums vajadzētu. Būt vēlams. Ja tu jūti, ka tu slīdi, tad? To var jebkādi interpretēt. Hmm. Es teiktu izlētas, ka nekas nav noticis. Vai tu pirms līdā tālāk? Fake it till you make it. Yeah. Ja mazā pirkstiņa vietā velns mēģina paņemt visu roku, tad? Tad pai rokai. Labi. Yeah. Ja frizieris ir pārpats tavajo pasūtījumu, tad? Tad laikam māte jādzenos uz nulli. Tad līdz seks. Ja skolāns apgalvo, ka viņu suns ir apēdis mājas darbu, tad? Nu, tad jāpajautā, lai tas suns atnāk līdz uz nākošo stundu. Mm. Ja kāds norāda, ka bikšu priekš ir vaļā, tad? Var pasmīnēt. Pasmīnēt. Labi. Viens jautājums, ko es gribēju, mēs gribējām pārunāt ar jums, un uzzināt vairāk tā kā par jūsu viedokli. Ir mākslīgais intelekts. Okay. Vai jūs atbalstat mākslīgā intelekta izmantošanu tieši mācību procesā? Nu, ņemot tā to, ka šis ir diezgan salīdzinoši jauna lieta kā tāda. Es teiktu, ka es neteiktu, ka tas ir kaut kas negatīvs vai nebūtu jāizmanto. Manuprāt, tas ir jāizmanto un to vajadzētu mācēt izmantot pareizi. Viena lieta ir tas, ka vai mēs izmantojam šo mākslīgu intelektu, jeb saucamo AI. Nu, tagad ir diezgan daudz dažādu paveidu, iznākuši šobrīd ārā, kas ir pieejami. Es teiktu, ka noteikti, ka jā, tas ir aizmanto, ja ir iespēja. Tikai nu, ne tādā formātā, kad mēs iesniedzam darbus, kas nav mūsu pašveidoti. Jo mēs varam izmantot viņu procesā, lai sagatavotu darbu. Jo, ja mēs mākam ielikt pareizes komandas, kas viņam ir ārakstā vai kādā formātā ir ārakstā, tad rezultāts varbūt diezgan labs, ka tikai tas ir pašam jāpiekoridē. Es teiktu, jāpārsaka savās vārdos. Bet vai jūs personīgi, piemēram, pārbaudat iesniegt uz darbus, esejas, mājas, darbus, domrakstus, kaut ko tādu? Pārsvarā, laika ziņā, jo arī darba labošanā un lietām, kas man ir ārpus darba lietām, tā kā man vienmēr tu visam nepietiek liekas, tā kā lai šo pārbaudītu. Bet es teiktu, ja tas ir darbs, piemēram, kas man ir otrais kursos, sarma noteikti zinās. Attiecīgi movie review, tad filmas recenzija vai īstfilmas scenārija rakstīšana, kas ir aizsniedz. Tad šie darbi tiek pārbaudīti. Es tiešām ļoti bieži iesjūtu, ka, jo ņemot tā to, ka es mācu šiem jauniešiem jau kādu otro gadu pēc kārtas, tad es apzinos, kāds valodas līmenis tam jaunietim ir, un pie kā viņš pieturās, vai drīzāk, cik viņa izaugsme ir tālu tikusi. Un iesjūtu, ka tas darbs ir neatbilstoši jauniešu zināšanām, tad ļoti bieži tiek pārbaudīts. Ir bijuši arī gadījumi, kad ir plaģējāti.
bet bieži tā sanāk? Nē, es teiktu, ka tas nav bieži. Tas ir atkarīgs vairāk no tieši no, nu, no jauniešiem. Es cenšos būt godīgs arī par to, ja es izmantoju materiālus arī no kāda cita kolāģa vai, mm-hmm. Vai no citurienes pats. Tad es uzskatu, ka ir jauniešiem būt jābāk, nu, jābūt godīgiem arī savā darbā. Mm-hmm. Tad kopumā jūs tā kā uzskatat, ka tas ir vienkārši instruments, kuru ir kur ir jāmāk izmantot pareizi, jā. Jā, jā. Mm-hmm. Es uzskatu, ka tas, nē, tas noteikti ir kaut kas tāds, kas nav ko neveikt tā, ka mēs tagad kategoriski nē un neizmantosim. Mēs ejam laikam uz priekšu un visā attīstās, tā kā mums ir jāiet arī pašiem visiem uz priekšu. Es teiktu, ka noteikti tas ir aizmeto, jā. Tikai jāmāk to izdīt pareizi. With great power comes great responsibility. Tieši tā. Amen. Bet, nu jā, man šķiet, ka kamēr mēs to darām prātīgi, tad viss būs kā. Mm-hmm. Jums ir sanācis izmantot mākslīgo intelektu savos darbos? Jā, šobrīd studiju laikā, tieši universitātē un maģistrā, es izmantojis. Vairāk gan tieši konkrēti tā kā skaitlotu darbu veidošanai, mm-hmm. Ja mēs pasaku izveidot attiecīgi darbu plānu, mm-hmm. Un tad man pasaka pēc konkrētas tēmata vai pēc lietām, kas ir atlasītas, tad parādās pa plānu punktiem attiecīgi tas, kas man ir jādara tālāk. Mm-hmm. Pie kā pie tā nonākt? Jā. Man liekas, ka būtu laiks pievērsties mūsu iesūtītajiem jautājumiem. Labi. Es pati neesmu lietas kursā par šo visu, bet Vienkārši. Mums bija ļoti daudz cilvēki, kas interesējās par ananasiem, sakarā tieši ar jums. Vai jūs varētu, pirms mēs sākam šo visu ķidāt, varbūt jums ir kaut kas piebilstams? Jā, es pieļauju, ka tas aizsākās kaut kad pagājušajā gadā, septembrī, nu, attiecīgi pirmajā kursā, tātad iepriekšējā mācību gadā. Tieši laikam ar operātoru vai fotogrāfu grupam, es tiešām neatceros ar kuru. Es pieļauju vairāk uz operātoriem varētu būt. Mm-hmm. Es laikam iepazīšanās stundā minēju par to, ka tā kā lieta, kas man uz pitas ir jā un obligāti, ir ananāsi, to es, ka man patīk. Mm-hmm. Es nezinu, kāpēc, bet gadu vēlāk, vai pat jāsaka jau nu, vairāk kā gadu vēlāk, vienā no stundām vai stundas beigām viena no grupām atnesa man ananāsu. Ļoti tā kā, nu, ne no kurienes. Tas kā, bija iesēdies. Jā, laikam, jā, tā ideja bija palikusi kaut kur prātā, un tas bija beigās iznācis kā rezultāts. Kas aizgāja tik tālu, kad es 30. Pēc kārtas mājās gāju ar ananāsiem. O, oh, bija pat tik traki. Bija pat tik traki, jā. Nu jā, jo mums ir ierakstīti jautājumi. Kādēļ jums nepatīk ananāsi? Vai baidāties no tiem? Kas tur ir ar tiem? Jā, ananāsi ir ļoti biedējoši. Nē, protams, ka nē, bet es teiktu, ka man patīk, bet vienkārši es, ka es pats esmu ļoti aptulbis, tā kā kāpēc šādā formā tāds teikt rīts. Nē, ne jau tas, ka tas ir nepatīkami, jo nu, tas ir auglis, un jebkurā gadījumā auglis ir, nav kaut kas tāds, kas nebūtu negaršīgs, bet tas ir ļoti jocīgi, jo tas aizsākās ar tādu ļoti neitrālu piebildi un vienkārši nelielu dāvanu. Un tad es aizgāju līdz tam momentam, kad man sāka vienkārši nest dāvanu formātā. Mm. Dažādos formātos ananāsus. Piemēram, sulu vai konzervēts ananāsus. Oh, super. Atnes pīcu. Vai mīmus ar ananāsiem, kurus... Jā, vai pīcu jums kāds ir atnesis līdz šim? Līdz šim vēl nē. Oh, vēl nē. Tikai nelaiks. Tie, kas klausās, tad rekur ideju. Nu jā, mums ir vēl viens iesūtītais jautājums. Kā jūs jūtaties par to, ka jūs tiekat saukts par Pineapple King? By the way, mīlu Richardu piebildu. Oh. Man prātā laikam nāk kāds viens vai divi cilvēki, kas varēja šo jautājumu iesūtīt. Bet es neiebilstu par šo frāzi. Tas nekā tādu nav. Ir sliktākas iesaukas, mums šķiet, kas var būt. Bet jums ir vēl viens jautājums. Ko jūs domājat par sēņu mērci? Tad mēs novirzamies no ananāsiem. Kāpēc tieši sēņu mērķi tieši? Kāpēc tieši ananās? Jā, arī jau šātājums, jā, noteikti. Bet es teiktu, sēņu mērķi ir is a yes from me. Mm. Atkarīgs, protams, kāda, ja mēs runājam tieši par vairāk tādam man kā izbijušam sēņotājam un cilvēkam, kas nedzīvēja kādreiz Rīgā ilgu laiku, tad ļoti patīk sēņot. Mm-hmm. Tā ir lieta, kas man vienmēr patika skupuši bērnības. Bet jā, sēņu mērķi is a yes from me. Kāda ir jūsu sēņošanas tipi? Tad, kad es kādreiz to darīju kopā ar ģimeni, mēs ļoti bieži sacentāmies savā starpā, kuram būs ātrāk pilns gros.
Tad attiecīgi tas bija tā kā, kā koda, nu, stafete vai atrakcija parasti. Super. Mums ir pēdējais iesūtītais jautājums, kas nav īsti jautājums, bet tas ir vairāk tā kā, kā statements, kur ir rakstīts Mārtiņš Onaks. Tā kā, paldies visiem iesūtītajiem jautājumiem. Kādi ir jūsu plāni 2024. Gadam? Varbūt jums ir ceļojumu, kaut kādas idejas, varbūt jums ir apņemšanās studijām vai, vai darbam? Nu, ja mēs runājam par vairāk tādām studiju lietām, es mēģināšu tā pa, pa punktiem caur izdarīšanu jautājumam. Bet jā, pa studijām. Tad studiju ziņā noteikti tādā attiecīgi veiksmīgi nokārtot otro semestri. Mēs varētu arī turpināt tālāk pēdējā darba izstrādi, līdz pašam galam. Nav vien priestāvēties. Nākošu gadu saņem diplomu izlaidumā februārī. Jā, tas, tas par studijām visamā, bet tā kopumā es noteikti vēlos paceļot šogad vairāk. Pagājušajā gadā man sanāca diezgan salīdzinoši bieži. Bija pāris braucieni ar skolu sistībā, bet man ļoti patika. Skurien? Vieta, kas man no pagājušajā gada ir palikusi atmiņā, tieši ir Tenerife. Oh. Es biju kursos ar vēl vienu kolēģi no skolas. Apgūt, nu, principā zināšu svarīgākā skolotājiem, kā, kā mēs izmantot dažādas metodas varam digitālās stundu laikā. Tā kā jā, man ļoti, ļoti patika. Skaista vieta. Es domāju gan. Nu, varbūt jums ir kaut kāds valstu tops, kur jūs gribat šajā gadā. Šajā gadā. Es ļoti. Es domāju, ka viena no tām noteikti būs Itālija, jo solīdz šim neesmu bijis. Man vienmēr ir, ir patikusi un ir piesaistījusi Grieķiju. Es esmu varbūt tāpēc, ka vienmēr, es esmu vienmēr bijis milzīgs mitoloģijas fans. Jā. Tā kā jā, tā ir lieta, ko es noteikti gribētu redzēt arī dzīvē. Bet tā kopumā es varbūt pieļauju varbūt kādu no Skandināvu valstīm arī. Kur tu redzi sevi nākamajos 10 gados? Nu, cerams, ka vēl šeit. Es jokojos, bet nu... Cerams. Nu, es domāju, ne, ne tādā dzīvības ziņā, bet loģiski. Bet nē, nu, vairāk, ja mēs runājam tieši par, par, par skolas lietām, tad laikam es teiktu, ka es gribētu sēdētāt šajā skolā, vai es, vai es, es šeit būšu pēc, pēc 10 gadiem, es nevaru ko garantēt, jo visādu, visādu pavērsties dzīvē gadījumu, vai tikpat labi man vai kādā brīdī vienkārši vēlēšanās par pārmaiņām, vai kaut ko savādāk pamainīt vidē. Bet jā, noteikti vēl kādus pār, nu, turpmāko gadu varbūt divas šeit sevi noteikti redzu. Vai pēc 10 gadiem, tad grūti pateikt. Man, man jau tad būs vēl 36. Tas jau, tas jauns. Tas ir 18 ar Reiz divi. Nu, bet jūs tā kā gribētu vēl kaut kur, piemēram, viens studēt vēl pēc tam? Man ir bijusi doma par doktorantūras studijām, attiecīgi pēc maģistra pabeigšanas. Nu, es, to, no, es zinu, ka es ļoti, ļoti, ļoti labi apzinos, ka es to nedarītu pēc, uzreiz pēc pabeigšanas, jo es arī pirms iepriekšējām studijām paņēmu pauzi, jo man tā bija nepieciešama. Bet tā ir iespēja, kas man galvā pastāv, kas varētu to darīt, bet vai es tiešām to realizēšu, ir ļoti labs jautājums, kur es šobrīd tiemžēl nevaru atbildēt sev pats. Nu, zin kā, ir teicēns mūži dzīvo, mūži mācēs. Arī, jā. Jāskatās. Bet ņemot vairāk, jūs arī studējat tagad, un jūs skolotājs, tāpēc jūs esat ļoti klātesoši, man šķiet, nu, citu skolānu dzīvēs. Vai jums ir varbūt kaut kādi ieteikumi, kā tā kā menedžēt stresu ar mācībām, vai kā jūs pats to darat, vai kā, kā jūs... neizdegt. Jā, kā neizdegt. Kā neizdegt. Jā, nu... Ņemot tā, kad man pašam ir bijusi izdikšana, un es pats esmu šim gājis cauri. Tieši tajā laikā, kad mēs sāku šeit strādāt, tā kā es nostrādāju gandrīz visu gadu klātienē, un tad mēs martā, man pirmā gada laikā, mēs pārgājām uz attālināto procesu, jo sākās pandēmija un bija lockdowns. Jā, tie otrais un trešais gads šeit strādājot, no manis paņem enerģija ziņā diezgan daudz ārā, kā, kā skolotāju, un arī kā cilvēku kā tāda, jo tas nav viegls darbs. Ir ļoti grūti sēdēt tu, nu, pie datora cauru dienu vai lielāko dienas daļu, kad priekšā ir melna ekrāna un neviens neatbild. Nu, diemžēl, bet tāda bija realitāte. Tas nav vienkārši. Tas, tas prasa, tas izsūts diezgan daudz cilvēku kā tādā ārā enerģijas ziņā, es teiktu. Man arī tie skaitā. Es no tā jau prēm cenšos atgūties.
Mums pēdējā, mums iepriekšējā mācību ir laikā mākslas, kas es tā daudz maz vairāk nostabilizējos, jo šogad es jūtos krietni labāk. Bet es ko sāku ieteikt jauniešiem un noteicīgi maniem skolēniem, kam es mācu, un arī tiem, kuriem es nemācu, noteikti organizējam savu laiku liederīgi. Un ar to es domāju tā, ka mēs tiešām, ja mums ir kādi konkrēti darbi, kas ir tekoši vai ar termiņiem uz priekšu, tad mēs mēģinam ieslēgt pēc iespējas ātrāk. Es ļoti labi apzinos to, ka tas nereāli reizēm ir, un ka vienkārši ir dienas, kad tu atnāc mājās, vai tu atbrauc mājās, vai kā savādāk. Un tu jūti, ka nu, šodien vienkārši nekas nebūs un nekas nenotiks, un vajag pauzi un vajag mentāli atslēgties no visa. Tas ir pareizi, un tas ir jādara obligāti, jo nedrīkst sevi pārpildīt pārāk daudz, ko mēs arī, kas ļoti bieži atspoguļojas uz mūsu veselību parasti pēc tam vēlāk. Bet es teicu, ka jā, noteikti ir jāzina, kā organizēt savu procesu sev tā, kad mēs mēģinam un mēs tiecamies pie mērķiem, bet cik mēs varam iet pa solim uz priekšu. Jā, man liekas, ka tas jau ir arī jāuztrunā laika gaitā. Jā, un tas nav tā, ka to var izdarīt pāris mēnešu laikā vai nedēļu laikā, noteikti nē. Tas nav super viegli. Bet, nu, man liekas, ka mēs esam finiša pašai līnijai. Jā, un tad mums ir tādi divi noslēdzošie jautājumi tieši jums. Mm-hmm. Kāda ir jūsu dzīves sāls? Kāda ir, varbūt, es nezinu, kāda morāla, pēc kuras jūs dzīvojat? Vai dzīves jēga. Kāda ir jūsu dzīves jēga? Nu, mums vajag gara atbildi, vai tā, ka mēs sēžam te līdz vēlam vakaram? Mēs varam sēdēt līdz vēlam vakaram. Nē, nu, protams, ka tas saprot, ka nē, bet jā, ja man jāmēģina tā ļoti konkretizēt un tā ielikt rāmi uz šo formātu, tad es teiktu, mēs, nu, šeit nāk prātā tāds ļoti vecs, bet ētikas tāds izteiciens par nedēļ to, ko tu nevēlas atcīt darīt tev. Mm. Es domāju, ka mēs... Nu, es cenšos ikdienā to darīt arī skolas laikā, nu, šeit strādājot ikdienas darbā. Vienkārši redīt vidi un atmosfēru tādu, kad cilvēkiem ir patīkami ierasties, komunicēt ar cilvēku. Nu, mums katram ir jābūt, manuprāt, pat ja tās dienas vienmēr nav tādas, kad mēs vēlamies to darīt un komunicēt un uzturēt šo augsto pozitīvismo līmeni kā tādu. Bet vienkārši ir jāmēģina būt vairāk tādam atvērtākam un pozitīvākam ikdienā. Tas nav grūti. Tas tiešām nav grūti. Zelta vārti. Un vai varbūt jums ir kāds novēlējums jūsu skolēniem un mūsu klausītājiem šajā gadā? Jā, nu maniem ceturto kursu jauniešiem, kas pie manis mācās noteikti kārtīgi un ļoti labi nokārta kvalifikācijas darbus, kas sākos pavasarī, jo tie, cik saprotu, nav vieglākie darbi, ko darīt. Trešajam kursam noteikti arī nokārtot eksāmenu, bet nu es par tiem vispār neuztraucos, jo manuprāt, angļu valoda ir tas priekšmets, kurā man uztraukumu un pamatu vispār kā tāda nav, jo es zinu, ka viss būs ļoti labi. Iepaši runāšanas daļa liekas tāda, kur varētu būt viegli. Jā. Vismaz man tā liekas. Es teiktu, ka tas nav īpaši grūti. Plus jauniešiem mūsdienās angļu valoda ir apkārt pilnīgi visur. Jā. Tā kā tā ir, nu, tā ir ikdiena sastāvdaļa, no kā mēs tiem šādi nevaram izbēgt. Jā. Tīpaši jauniešiem. Mm-hmm. Un otrajiem kursiem? Un otrajiem kursiem. Jo es pirmajam, kā es teicu, pirmīt jau nemācu, bet otrajiem kursiem noteikti izbaudīt atlikušo semestri. Jo, zināt, tā kā izteicēnu, bet vai nē, bet tas paskatās ļoti ātri, tiešām vēl spārniem, jo ir tūlīt jau būs februāris, nedēļas otrajā pusē. Janvāris ļoti ir pagājis. Ļoti grūti tam noticēt. Un man tad ceru, ka mēs esam knapi atnākuši atpakaļ no brīvu laiku. Pavasaris jau ir vasara. Un pavasaris jau ir vasara. Tad jau... jūlijs jau ir septembris, jā. Un tad atkal un augusts jau, principā, jau var depresties. Jā. Bet jā, nu tas tā pa jokam vairāk. Bet, nē, es domāju, ka kopumā, ko es varu novēlēt arī jums, jauniešiem, kas veda šo podcastu, tad noteikti atraktīvus viesus. Tādus, kas tiešām atsaucas. Es jau esmu iesākuši ļoti labi. Ļoti, jā. Es jau esmu pamanījis, ir tiešām ļoti foršs epizodes, ir bijuši iepriekš. Varbūt arī kādā aizās var redzēt šeit, atkārtot, iespējams. Jā. Tas vajag atkrīst gan no jums. Bet jā. Jā, es noteikti novēlētu jums veiksmīgu arī turpmāku darbošanos. Paldies jums liels. Sveiksmi studijās. Paldies. Jā. Super. Ar šo mēs beidzam. Ideāli.